Viens no četriem cilvēkiem savas dzīves laikā saskaras ar psihiskiem traucējumiem. Pasaules veselības organizācija lēš, ka līdz 2020. Gadam dažādas psihiskās saslimšanas veidos 15% no visām slimībām. Šodien Londonā notika plašs garīgās veselības problēmām veltīts samits, kurā piedalījās vairāk nekā 60 valstis. Lielbritānijā šiem jautājumiem tiek pievērsta īpaša uzmanība, piemēram, nolemts izveidot pat ministra posteni pašnāvību novēršanai. No Londonas turpinos korespondenta Lielbritānijā Ilze Kalve. Īpaša uzmanība samitā tika veltīta lielajam pašnāvības skaitam. Tikai Anglijā vien katru gadu ir ap 4500 gadījumu, un tas ir galvenais nāves cēlonis vīriešiem vecumā zem 45 gadiem. Puse psihisko saslimšanu sākas 14 gadu vecumā, tādēļ Briti plāno veidot atbalsta grupas skolās, lai jaunieši palīdzību varētu saņemt nekavējoties. Taču nevienmēr psihiskās problēmas izpaužas kā acīmredzama saslimšana. Īpaši jauniešiem daudz rāžu sagādā sociālie tīkli. Tas ir tas, ar ko jaunieši ne tikai Lielbritānijā, bet visā pasaulē saskaras. Daudzie sociālie tīkli rada pamatīgu spiedienu, iegūt perfektu figūru, ideālus matus, publicēt labākās fotogrāfijas. Tas rada pamatīgu stresu, ko jāslēp, jo neviens nestrādā ar to, kā atgūt pašpārliecinātību un likt jauniem cilvēkiem justies apmierinātiem pašiem ar sevi. When you say I'm feeling this way, it's like... Tu saki, es nejūtos labi. Tad tev atbild, ka citiem ir daudz sliktāk. Pat šeit, apvienotajā karalistē, cilvēki jūtas vainīgi, runājot par savām problēmām. Tavi vecāki atgādina, ka, piemēram, Āfrikā bērni cieš badu, un tad tu jautā sev, kā es varu justies slikti, ja ir cilvēki, kuriem ir vēl sliktāk. Taču tu savā situācijā drīksti justies tā, kā tu jūties. Tev nav jāsalīdzina sava situācija ar jebkura cita situācija, jo tas, kas notiek ar tevi, ir tikpat svarīgi, cik ar jebkuru citu. Tādēļ droši dodies meklēt psihisko palīdzību un nevajag par to justies vainīgam. Nav obligāti jādodas uzreiz pie psihiatra, bieži pietiek ar tuvu cilvēku atbalstu. Vienkārši pajautā, vai viss ir kārtībā. Iespējams teiks, ka viss ir labi, taču pajautā kaut vēlreiz, vai tiešām ir labi. Un ja nepieciešams, es šeit esmu. Delegātu vidū bija arī mūsu veselības ministrijas pārstāve. Tie soļi, ko mēs esam no Latvijā jau spēruši un gatavojamies spērt nākošos gadus, faktiski apliecina to, ka mēs ejam pareizajā virzienā. Mums ir tiešām vairāk jāiesaista ne tikai psihiatri šajā aprūpē, bet vairāk sociālai darbinieki un citi, kas var atbalstīt šos cilvēkus. Apmeklētāji tika iepazīstināti arī ar jaunu hronisko sāpju ārstēšanas metodi, izmantojot īpaši izstrādātu datorspēli un virtuālo realitāti. Spēles beigās pacienti iegūst atšķirīgu meditācijas pieredzi, kas palīdz viņiem relaksēties. Galu galā viņi atbrīvojas no sāpēm, cik nu ir iespējams. Kamēr mēs to daram, mēs monitorējam viņu sāpju līmeni. Viņi izmanto vizuālu analogu sāpju novērtējumu, lai atzīmētu viņu sāpju līmeni pirms un pēc, kas mums palīdz monitorēt ārstēšanas efektivitāti. Metodas pamatā ir fakts, ka smadzenes spēj izslēgt saņemtos sāpju signālus. Pēc testa pabeigšanas metode būs pieejama Lielbritānijas valsts veselības aprūpes sistēmas pacientiem. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.